Vakar Latvijas universitātē bijis ļoti daudz cilvēku, jo pēdējo iespēju apstiprināt savu vēlmi studēt garām palaist negribēja neviens. Vakardien bija paredzēts beigt pieteikšanās iespēju, taču garo rindu dēļ tā turpinājās arī šodien. Jā, vakardien bija, man liekas, ka man bija jāgaida kopumā 2 stundas klātienē. Bet nu, daļa arī mana vaina, jo es ierados pēdējā mirklī, bet tāds izskatās, ka bija plāns daudziem. Apstiprināt studiju pieteikumus klātienē ieradās jaunieši, kuriem neizdevās pieteikties elektroniski. Tad, kad es jau biju ievadījis visu informāciju, man nesanāca apstiprināt manu pieteikumu, tāpēc man bija ierodās uz šeit. Cik ilgi centāties? Nu, apmēram 5 stundas. Es vakardien kādu 100 reizes to iesniegumu mēģināju aizpildīt visus punktus. Es pildīju un man visu kārā sistēma. Pateica, ka jāierodās uz vietas, jo es nesot kaut kādu pareizu datu aizpildīt. Un jā, tad man šodien jāatvēl savus laikus no darba un jāskrien centra vidū, pa lielam jāskrien. Emocijas visur vienkārši likās, ka viss palaists garām. Nākotne visa sačakarēta un nekur nesudēšu. Šodien viņiem pieteikumus izdevās apstiprināt. Latvijas universitātē stāsta, ka pieteikšanās sistēma ir jauncai pakalpojums, un tas darbojies lēni lielās slodzes dēļ. Slodzi savukārt veicināja tas, ka atšķirībā no citiem gadiem elektroniskā pieteikšanās sākās vienlaikus ar pieteikšanos klātienē. Tā kā pakalpojums šogad bija jauns, viņš arī tika izstrādāts, nu, diezgan līdz pēdējiem brīdim mums īsti nebija iespējas viņu atvērt ievērojami ātrāk. Saulītis uzsver, ka sistēma jāuzlabo, lai nākamgad tā darbotos labāk. Meklēs arī risinājumus, lai vienlaikus pieslēdzoties daudziem lietotājiem, sistēma pārslodzes dēļ neuzkārtos. Sistēmas uzturētājs ir Rīgas Tehniskā universitāte. Tur norāda, ka atklājās pāris nepilnības, kas uzreiz novērstas. Piemēram, atsevišķos gadījumos centralizēto eksāmenu atzīmes nav sakritušas ar atestātos ievadītajām. Ir ieviesta gaidīšanas rinda, kas jauniešiem bija vēl līdz šim nebijusi pieredze, un attiecīgi šīta gaidīšanas rinda izsauca dažādas emocijas, jo tie, kur vēlējās pātrināt gaidīšanas procesu, attiecīgi bija tik izmesti no rindas, un viņiem nācās uz šo te gaidīšanas rindu doties atkārtot. Latvijas universitāte un Rīgas Tehniskā universitāte ar jauno studentu skaitu ir apmierinātas. Tas ir lielāks nekā pērn. Artūrs Ļaševskis, Denis Benke, Latvijas televīzija.